Oriģināla interaktīva brīvdabas izstāde skanošo puzuru dārzs saules gada ritmos sniegotajā ziemā izveidota Turaidas muzeja rezervātā. Tā ir apskatāma, sadzirdama, sajūtama un pašiem līdzdarbojoties ar izbaudāmu pastaigās. Puzuris jau tradicionāli ir svētku sakrālais centrs, un vērojot šo puzuri var sajust gan pagātni, gan nākotni, gan domāt par visu plašo pasauli. Milzu puzuri sevi apvieno tradicionālo un laikmatīgo pieskārienu. Tie iekārti galvenā salais ceļā uz Turaidas pili. Unikālie objekti ir īsts latviešu dizaineru, būvinženieru, programmētāju, kustību un skaņu speciālistu un komponistu kopdarbs pēc muzeja pedagoģes Margitas Porietes idejas. Pirmais interaktīvais puzuris, izdejo tautas dziesmas motīvu, ir aprīkots ar mašīnredzes tehnoloģijām cilvēka kustību atpazīšanai, lai radītu muzikālas frāzes. Ja mēs paceļam rokas uz augšu, ir viena skaņa, noliecoties lejā, cita skaņa. Ja mēs rādām, cik plaša ir mūsu pasaule, ir cita skaņa. Un ja mēs domājam paši par sevi, ir cita skaņa. Puzurs ir Ziemassvētku simbols. Simbols, kas liek mums padomāt par to, kāda ir mūsu pasaule, kādā mēs dzīvojam. Sieti tradicionālā tehnikā, izmantojot arī mūsdienu tehnoloģijas. Šīs tehnoloģijas ļaus paskatīties uz mūsu tradīcijām tādā plašākā kontekstā. Pagriezienā uz Dainu kalnu iekārts puzurs mieram un meditācijai ar zvārgulīšu skaņām. Savukārt alējas galā uz Turaidas pili puzurs ar iespēju spēlēties un veidot skaņu rakstus pašam. Mēs pašlaik atrodamies zem puzura, kurā ir iestrādāts tāds Covid drošs mūzikas instruments, kuram ir divi režīmi. Pirmajā režīmā ir četras notis, re, mi, fa, sol, un ar tām ir iespējams nospēlēt tādu vienkāršu populāru latviešu Ziemassvētku melodiju. Pašlaik ir tas ātrākais režīms. Jā, šeit ir 13 notis. Baznīckalna pakājē iekārts interaktīvais puzurs ieklausies mūzikā. Muzikālo noformējumu tam veidojas komponists Kaspars Tobis. Skanošos puzurs Turaidas muzeja rezervātā aplūkot, ieskandināt, sadzirdēt un izdejot iespējams katru dienu. Covidu drošo brīvdabas izstādi papildina arī pašu muzeja darbinieku veidotie nelielākie puzuri. Aneta Lesīte, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.